Re, viss ēters ir te! Un pēc šīs vētrainās nedēļas nogales daudz vietu Kurzemes jūras piekrastē vērojami stāvkrastu nogruvumi un sagāzušies koki. Nobrukumi fiksēti gan Kolkā, gan stāvkrastos Ventspils un Dienvidkurzemes novados. Un laika prognozes liecina, ka Latvijas piekrastē arī tuvākajās nedēļās jārēķinās ar izskalojumiem un nogruvumiem. Vietām zeme nogrūs kopā ar visiem kokiem un tie redzami krastā. Vietām tie vēl skalojas ūdenī. Labragciem iedzīvotājs Ingus Antonovičs te dzīvo jau daudzus gadus, un pēc vētrām vienmēr dodas apskatīt, kā stāvkrasts mainījies. Jau sākās var redzēt kaut ko, jā, nu, nedaudz. Arī šai reizē viņš ved uz vietu, kur zeme nobrukusi kādu 50 metru garā un 5 līdz 10 metrus platā joslā. Tas ir tāds davīgais process, un tādam tā viņš notiks un notiksies, jā. Neko mēs tur izdarīt īsti nevaram. Ar betoniem mēs krastu nestiprināsim, jā. Jūrkalns pagasta pārvaldes vadītājs Guntars Reķis stāsta, ka pērnais gads bijis mierīgāks, bet šis iesācies ar vairākām vētrām. Tomēr viņš to nevērtē kā ārkārtēju situāciju, bet jau pierastu procesu, ar kuru jāsadzīvo. Jebkurā lielākā vējā, ko sauc par vētru, Jūrkalns stāvkrasts mazliet cieš. Šogad vēji pūš diezgan bieži, pagājušajā gadā bija mazāk vēju. Postojumi ir, bet tie nav tik būtiski. Jūrkalns teritorija ir 13,8 km gar jūra. Ir vieta, kur pa pagājušo vētri bija viens kāpnes aizgāja. Jā. Ir kāpnes, kuras ir pagrūšas no iepriekšējās vētras. Mēs pie tā esam pieraduši. Guntars Reķis arī uzsver, ka nogrūšos kokus atstāja. Tie kļūst par stāvkrasta sargiem nākamajos lielajos vējos. Vairāk darba ir ar vētrā izskalotajiem atkritumiem. Lai tos savāktu, tiek rīkots arī talkas. Jūras atnesto dodas apskatīt arī vietējie. Tā Ingus Antonoviču uzmanību piesaistīs sarkankoks. Šis ir nācis no nogrimuša kuģa vraka. Kuģis gan vēl 19. Gadsimti, jā. Nu jau laikam pēdējā gabalnā kārā vraks ir tukšto, jau ir tagad ūdenslīdēji pārmeklējuši. Tā kā, nu kas vēl ir palicis, tas ir palicis. Latvijā jūras krasta monitorings notiek no pērnā gadsimta 80. Gadu beigām un 90. Gadu sākuma. Dati liecina, ka Kurzemes piekrastē straujākās krasta izmaiņas ir novērojamas Bernātu ragā un no Liepājas ziemeļu mola līdz Šķēdē, kas ir aptuveni 2,5 metra gadā. Latvijas Universitātes Geogrāfijas un Zemes zinātņu fakultātes docents Jānis Lapinskis atzīst, ka šai vietā krasta izmaiņas ir problemātiskas. Savukārt citvieta tas ir dabīgs process, arī Labraks, kur krasta izmaiņas ir vidēji 1,5 metra gadā. Ieva Benefelda, Lants Peršavits, Skrundas televīzija.